šo ziedus pļavā salasīju, lai dāvinātu Latvijas labākajai sportistei Anastasijai Sevastovai. Anastasija Sevastova iznāk mūsu hat-trick kortā. Sveiks, prieks tev redzēt. Sveiks, sveiki. Pārņemam, samainamies. Jā, es ņemu samainam. Somu, tu ņem ziedus, sagriežam krēslu pareizā virzienā. Mm-hmm. Tā, tagad uzreiz ķersimies lietai pie ragiem. Somu, tu esi ienesus, izrādīsi visu, kas tur notiek, bet mēs pirms tam runājām par šādu lietu. Tev ir noteikti atpazīstams. Jā. Ja? Tev ir somā kaut kas tāds parasti? Viņš parāk liels. Es neņemu to somā, bet ja? Es taisu to pirms treniņa. Rulītis jā. Palīdz sportistam, vai ne? Jā, mazliet. Un... Ja? Ja. Tu mīri noliec. Var viņš vienkārši, ja. Man ir alerģija varbūt. Gadījumā tev alerģija, zin kā, droši paliešu. Bet saki, ko tu iesildi? Vai tas ir pirms treniņa, pēc treniņa, treniņa laikā? Galva es iesildu mazliet. Galva? Nē, nu, mugur. Jā. Dibeni varbūt. Strādā. Jā. Palīdz, jā? Jā. Super. Labi, bet ienākot kortā, mēs vienmēr redzam sportistus ar somu lielu. Mm-hmm. Un godīgi sakot, nu, vaicāšu tev tā, arī šajā nedēļas nogalē, federācijas kausa izciņā, tu ienāks ar šādu somu, mēs turēsim visi īkšķi, mm-hmm. bet liela daļa nesapratīs, ko tev tik liela soma vajadzīga? Nu, paņem raketi, klētiņa, bumiņas tev jau nav jāņem līdz, tev tur dod. Ja? Nu, kas tev somā parasti ir? Stāsti. Nu, kas obligāti ir somā? Obligāti man ir rakets, nu, rakets, protams. Cik tev ir līdz parasti? Tagad man ir četras, jo viena ir pie stīgošanas. Iedemani, jā. Tā, bet vienmēr ir četras raketes, jā? Nē, man kāds 5-6 būs. Tās visas ir jaunas, protams. Nu, no Austrālijas, jā, tā kā šogad jā. Ir. Jo es redzu, ka viņi parasti no play-offs ņem ārā. Nu, tas nozīmē jaunas. Nē, tas ir jauns iestīgots vienkārši. Ah, iestīgo un ieliek jā, tevi. Jā. Mhm. Vai ir tā stīgošana kaut kāda principa tev, ko tu ievēro, tas ir, teiksim, tavs stils? Nu, jāskatās, ja ir karsts, varbūt kaut ko 1 kg vairāk. Jā. Ja ir paaugsts, tad 1 kg mazāk, jā, jāskatās. Un, kad jauns bumiņas ir, jā. Iet spēlē, jā, tad jāmaina varbūt raketi. Jā. Tad, kad spēlētāji šitā dari, ko viņi jūt? Jā, viņi domā, slikti iestīgoja, pamēģin. Stīgotais. Normāli iestīgoti? Nu, man nav tādas sajūtas. Man liekas šitā labi ir. Nu, sanāk, jā. Šitā man nepatīk, tāpēc nav tur tā klausies, gripa. Klausies, kāpēc četras? Tu lauzi arī raketes? Nē, taču. Nav dzirdēts. Nu, piedod, es treniņos Ir tāds video dažreiz. Bija. Tiešām? Bija. Bet ir jau grūti salauzt? Nav tik grūti. Tiešām? Vajag tikai zināt, kur. Jā? Kāds noslēpums, piemēram? Piemēram, vienkārši šitā. Jā. Nu, labi. Ja šitā, tad būs nekas ok. Nebūs. Nekas nebūs. Nekas nebūs. Mm. Labi. Viena raketīte, nu tev jau Joneks dod noteiktās, vai ne? Jā, jā. Paldies. Paldies Dievam. Bet viena raketīte, ja es gribu nopirkt tāba kāda 120? 150? Es nezinu, cik viņi maksā 200 varbūt. Jā? Jā. Dārgi. Labi. Tā, raketes skaidrs. Nu, mm-hmm. Tas ir. Kas vēl obligāti ir somā? Kas vēl man nav? Ko. Ko nedrīkst aizmirst nekad? Nu, bots, jā, kurps. Nu, tās tev būs kājas? Jā, jā. Jā, tas ir kājas, labi. Jā. Jā. Bet ir rezervas pārsarglīdz? Bet varbūt rezervas, jā. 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 Kāpēc? Nu, ja, piemēram, šitās bots nav parāk jauns, jā. Te jau noskriec, jā, mazliet. Nodilst. Jā, tāpēc labi. Vajag jauns. Labi. No apģērba runājot, vai ir kaut kāds rezervas apģērbs līdz? Nu jā, ja ir pa karsts, piemēram, jā. Jā, jā. Jā baigi svīst. Jā. Noteikti, jā. Jā, jā, kaut kas ir. Jā, bet nu labi, kortā jau nedrīkst pārģērbties, jāiet tur gatavīt. Jā, pēc seta vai kaut ko. Ko tu te izvilki? Iesildīšanās Ņaudzeču tāds uz kaut weapons. Jā, Paja, vienkārši nu, iesildīt. Kā tu iesildīsi? Tas ir, to mēs neredzam. Nu jā, turēt un vienkārši... Bet pagaid, stop. Tev palīdz kāds, jā? Jā, jā. Tev vienmēr brauc vīrs līdz. Es runāju uz... Boyfriends, jā. Nu, labi. Viņš stāv tur un okay. Es iesildos. Šitā, tā, jā. Un kāda vēl kustība? Nu, kas kaut noteikti? Tāda. Cik ilgi tas paiet? Cik minūtes? Nu, kāds viens, divas minūtes. Jā. Nu, bet tas ir tā ir rutīna vai tā ir nepieciešamība? Rutīna vairāk, rutīna, jā. Tas ir galvai vairāk, jā. Ne? Labi. Tā, nu, bums. Dažs bums arī iesildīties. Tā. Tev ir vienalga kāds bumbas vai vienkārši bumbām jābūt somā, jo ir jau, kā saka, ņem jaunas bumbas, komentētājs saka. Viņi ņem jaunas bumbas, jā. Nu to iedod, ja. Nē. Bet somā, kas tev tur ir tās kaut kādas tādas tur? Nu arī var pie priekš iesildīšanās paņemt kaut ko tur paskriet starp bumbām, jā, kaut ko. Tā, labi, kam obligāti vēl ir jābūt somā? Kam vēl obligāti? Reku, te man te. Mhm. Namotkas vai kā tas saucas, ne latviski, jā. Jā, bet ir kaut kāda teipi, jā? Tā kā, vai... Jā, teips, tas ir... Ah, nē, tas ir raketē. Tas ir raketē, jā. Raketē, jā. Vai tad rakete spēles laikā var šī te lenta, tiksim, nē, pirms spēles es taisu vienmēr jauns. Jā. Tā kā jauns grips, jauns stīgs. Un... Katru reizi? Jā. Tas tā kā basketbolis teipo kājas, tā arī tu katru reizi teipo. Jā. Jā? Nu, obligāti tas ir. Nu, man patīk spēlēt ar jaunu. Tāds svaigs jā. Nu, labi. Tā vēl. Vēl kaut kas.
Ūdens, baigi svarīgi. Ūdeni vajag. Ūdens, jā. Ko man Cik daudz tu ņem parasti ūdeni? Nu, kortā arī ir priekš mači, nu, tāpēc jau. Kaut ko pirms uztaisīs. Sunscreen arī. Saules krēms, jā. Jā. Tev ir kaut kāda īpaša marka vai izturība, tur ir pie procentu parasti? Nē, ko man iedod, bet viss saka, ka 50 ir svarīgi, jā. Nu, arēnā noteikti nevajadzēs. Es domāju, ka nē. Okay. Labi, vēl. Tagad es spēlēju vienmēr ar to galvas. Pagaidu, iedē. A, kā tu viņus nostiprini? Es vienmēr esmu brīnījies. Jūs taču skrienat. Nu, viņš nostiprinās. Nevajag. Viņš nostiprinās tā jā, elastīgi, jā? Es varu pamēģināt. Dāvana. Tā būs dāvana. Tā dāvana ir? Jā. O, tu es nostiprināšu. Pagaidu. Tā. Ok, labi. Es gatavojos kortam. Tā, jā. Tālāk. Kaut ko vēl. Tas ir to uz rokas. Nu, arī dāvana. Nu, tik daudz nedomīju. Bet pagaidu, nu sāk zin, kā sviedri, kas, bet kas tas ir? Arī tomēr sviedriem, jā? Sviedriem, es domāju, jā. Un galvai, jā. Labi. Nu, tev Joneks arī sadāvināja šitā. Jā, viņš man arī sadāvināja. Tāpēc jā. Kas vēl obligāti? Kaut kāds drēbs. Talismans. Tablets. Talismans kaut kāds. Talismans. Nu, tāds, kas vienmēr ir līdz mazais rūpīts. Es atradīšu visu te kaut ko. Jā. Reku talismans es atradu. Kas tas tāds ir? Reku. Kas tas tāds ir stāsti? Man draugs uzdāvināja. Oh, tur stāv R. R-burs, tas ir viņa vārda, jā. Pirmais burtiņš. Pagaidu. Nu, labi. Kur tu slēji? Parādi, man draugi. Skaist. Bet tu to nesā sumā vai tu kādreiz arī kortā uzliec? Kāplā? Es kādreiz uzliec, bet man sāp, jo viņi tik, nezinu. Mm-hmm. Un te ir pakaviņš, mēs redzam. Jā, arī. Jā. Un, te ir, un te ir vēl kaut kāds dzīvnieciņš. Jā, tas ir mans, tas ir arī. Es, tas ir, tas ir mežā zīts. Jā, tā ir tava zīme. Jā. Jā. Super. Tā. Anastasija, uzmanīgi noliec šito. Tagad noliec tur, lai mēs neaizmirstu, jo tas tā izšķirs arī Latvijas-Slovākijas tas... rezultātu. Tagad mēs aizskriesim ātri reklāmā, atgriezīsimies, lai saprast, kas vēl, ko mēs vēl neesam apskatījuši tavā summā. Esam kopā ar pasaules 12. Raketu Anastasiju Sevastovu. Viņa man ir apgādājusi ar inventāru, mēs iepazīstamies ar viņas somas saturu. Cilvēki iznāk kortā, tenisisti iznāk kortā, atnes lielu somu. Mēs varam saprast, kas tur ir iekšā. Ko tu vēl neparādīji no raidījuma sākumā redzētā? Es vēl neparādīju droši vien kaut kāds tablets. Tablets. Nu tablets, sāpes tablets, jā. Sāpes tablets. Jā, kaut kā tādu. Bet tas ir, nu tas ir vairāk arī drošībai, ja nu kas. Jā, ja nu kas. Jā. Sanāk, ja kaut kas sāp, sāk sāpēt, paņems vienkārši. Jā. Nu, un? Vairāk, grūti pateikt. Jā, makas man te vēl ir. Nu makā ģērt vien nevar atstāt? Jā. Jā. Pagai, nu tur jau, bet nezog taču. Nu, nezinu, nu, vajag paņemt. Nu. Bet mūzika un tāda noskaņot? Ā, reku te. Te man ir kaut kas vēl. Jā, kas tas arī, ir? Arī tā bija dāvana, jā. Beidz, nu, es jau ņemtu pretī. Nē, tā bija dāvana man. Es jau interesēju, bet tā ir dāvana. Labi, jā. Klausies mūziku? Es tagad vairāk klausos, jā. Kādu? Jo es dāvanu. Kādu? Prātu vētru, es klausos arī, jā, viss, kas topā, to es klausos. Jā. Bet tie ir arī noise cancelling, kā jā. Tas saucās latviski. Tas ir tā kā trokšņi. Nu jā, trokšņi. Tiksim, tu jā. Lidojot varbūt jā, uzliec, tas jā? Ir trokšņi slāpētāji tāda mērā. Nu, skaisti. Labi, nu un? Un vairāk nekā nav. Nu pietiek jau. Jā, ir jau pietiek, arī ko nest. Ir ko nest. Jā, smaga suma. Viņa smaga, jā. Klausies, Anastasija, ja mēs tagad apskatāmies uz to spēlētāju, kas bija līdz 2012. Gadam un pēc tam tā otra Anastasija. Nu, ko viņi viens otrai prasīt? Kāda bija tā Anastasija? Kāda bija tā līdz 12. Gadam? Līdz 12. Pa, grūti pateikt. Naiva, meitene? Jā, es domāju, ka jā, meitene vienkārši. Meitene? Jā. Bet es esmu izaugusi tagad, jā, man ir 28 gadus. Nesaprotu tajā brīdī un saprotu tagad? Nu, tagad. Es saprotu, ka ir dzīve pēc tenis. To es saprotu, jā. Tu biji tikai pusotras gads, nu, divi drīz. Man jā, bet nevajag aizmirst, es trenējos visu laiku, jā, pirms tam. Tas jau nebija, ka es vienkārši spēlēju tur. Divus vai trīs gadus topā, nu, top 100, jā. Arī tie daudz treniņi, tur nebija tik daudz divas, jā. Mm-hmm. Tur bija tikai tenis treniņi un spēles, jā. Bet kas tev ārpus tenis? Nu, tagad, ja mēs esam pie tava šī posma, tev pietiek laika arī kaut ko citu ieraudzīt, sadarīt, jo kalendārs ir ārkārtīgs. Jā, kalendārs, protams, ir grūts, jā, bet man patīk, ka mēs esam kopā, esmu ar Roniju kopā, un jā, mēs varam to darīt divatā, jā.
Nu, tie jā. Ir laikam tā atslēga, ka tu saki, tu esi kopā ar Roniju. Ronijs ir tavs draugs, viņš ir arī treneris. Jā. Jā? Viņš palīdz ikdienā, viņš arī atbild par kaut kādiem plāniem, par rezervācijām. Jā, protams, par to viņš visu, palīdz jā? Arī par to. Jā. Atvieglo. Un jā, man vienkārši patīk ar viņu visu laiku pavadīt laiku. Es to, zin kā, es to nezinu, bet tad, kad es skatos tev kortā... Un tā, tas ir cita lieta. Jā, bet tas ir cita lieta. Man liekas, nu, kā tu Ronijam dari pāri, viņš jā. Tev visu dara, palīdz. Un tu viņu, nu, tu, protams, ka nesanāk, jā. Jā. Bet nu, tas ir nekontrolēts. Tas ir ekstrēma situācija, man liekas, jā. Jā, visam ir emocijas. Viņam arī ir emocijas. Es neesmu Bez. Viena par... Viņ, viņš okay. ir mierīgs. Nu, viņš ir mierīgs, jā, bet ne visu laiku, jā. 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 Un jā, tas ir ekstrēmas situācijas, tas ir adrenalīns un varbūt tas man palīdz. Protams, tas nav labi. Es nevaru pateikt visiem, ka tas ir super. Bet tas nav kontrolēt, jā? Bet dažreiz es nevaru, jā. Dažreiz man sanāk, jā. Jā, bet ekstrēmās situācijās kaut kad, jā, grūt. Jā. Mm-hmm. Un tas varbūt man arī palīdz dažreiz spēlēt jā. Labāk, jā. Jā. Pēc tā, jā. Jo tas visas emocijas aiziet un tad es esmu mierīgi, jā. Anastasi, bet tu biji kopā ar Roniju jau tad, kad bija tā pauze slavenā, ja, un tad liekas, Ronijs varēja teikt, nu beidz, nu tu dzīvojam mierīgi, nu ko tu viņš tenisā? Viņš arī neko nepateica, jā. Viņš neprotestēja? Nē, viņš, es viņam pateicu, ka es varbūt gribu nākt atpakaļ, jā, un spēlēt, un viņš teica, labi, pamēģināsim. Viņš nebija tas pirmais, kas to teica, jā. Tā kā tu Es spēlēt. Tā nebija bēl, ka viņš varētu pateikt, zini, nē, varbūt nevajag. Tad es vienkārši pateiktu, ok, nevajag. Jā. Nu, bet labi, cik Liepājas pilsēta viņām maksā? Es nezinu, ne cik. Viņš cepuri, vien cepuri, Liepāja. Vien cepuri viņam. Kuram tā ideja pieder? Es nopirku to cepuri. Jā. Tev neuzdāvināja? Sev. Zimtā pilsēta? Es nopirku to cepuri. Sākumā tu nopirki? Kafejnīcē kaut kur, jā. Jā. Liepājā. Jā. Un es gribēju vienkārši, nu, sev to nu, forši, cepuri, jā. Nu, forši viņš paņēma un tagad viņš visu laiku tā kā... Tas ir tā kā arī, nu, tā ir tad laimes cepuri. Jā, laimes cepuri, bet viņš visu laiku to cepuri uzvelk uz maču. Nu, tā jau nav vienīgā cepura noteikti. Tu vēl esi nopirkus kādu. Tas ir vienīgā cepura. Vienīgā? Tā vienīgā joprojām ir. Jā. Jāpras Liepāja, lai es sūtu partiju, vai ne? Vajag vairāk, jā. Jo tu taču ik pa laikam, nu, tā ir. Tu var dot cepuri iemest pēc uzvaras vai Ronijas iemet kaut ko tādā, jā, vai kaut ko tur. Pārakstīt, uzdāvināt, jo tā ir firmas zīme. Tā ir Sevastovas firmas zīme. Tu to, tev kāds prasīs par to, ir taču tā, kad ierauk. Nu, viss prasa tur, kas tas ir vispār. Tas ir Liepaģa vai viņi nevar izlasīt. A kā tu atbildi? Nu, es atbildu, jā, tas ir Liepaģa, tas ir Latvija, jā. No kurienes es esmu, jā. Jā, tu esi no Liepājas. Tagad tu dzīvo Austrijā. Mm-hmm. Kas tev pietrūkst Austrijā? Jūra man pietrūkst, jā. Jā. Nu, kā Liepājniecē var nepietrūkst? Jā. Jā. A kā tu to kompensē? Brauc kalnos? Kalnos, man patīk kalnu slēpošana, jā. Bet to nevar kompensēt, vajag braukt uz jūru. Jā. Nu, kā ir sadzīve Austrijā? Nu, kā tu tur, teiksim, kalni vakariņas vai ir brokastis kalni? Nē, kur mēs esam, tur nav tik daudz kalnu. Man īsti tur nepatīk pēdējās reizes, jā, bet mēs mēģinām aizbraukt uz kalniem, jā. Mm-hmm. Bet mums arī nav tik daudz laika, mēs vienkārši kaut kur braukt katru dienu un slēpoju. Jā. Un slēpot var arī tikai cik tur 3-4 mēneši. Bet tu esi apdrošināt? Es? Nu jā, protams. Tev nav tā kā, nu tev ļauj, nu kā ļauj, kurš tev var neļaut, nu tu brauc un slēpo. Cik es slēpošu, divas dienas. Bet bail nav? No sākuma ir bail, jā, mazliet, protams. Risks tomēr. Jā, bet jāskatās, kā cits slēpo. Mm-hmm. Man liekas, ir vairāk bail, kā cits slēpo tev tur kaut kur nu, jā. Aizbrauks. Jā. Tur, jā. Bet, ja tu vari sevi kontrolēt, tad viss ok, jā. Tavā komandā ir arī, nu teiksim tā, pakārtots tāds spēlētājs kā Tomas Musters. Pirmā raketa pasaules un viens no visu laiku labākajiem Austrijas spēlētājiem tenis. Nu, ko viņš var tev iedot? Kā viņš tev palīdz? Zin kā, vīrietis, nu veču lietas, jā. Nu, viņš vairāk palīdz Ronijam, man liekas. Jā. Ronijs ar viņu vairāk runā, viņi tā kā draugi. Pārunā, jā, tās lietas. Jā, pārunā. Un viņam ir tā kā tas saucas, advice, viņš iedot. Padoms, jā. Mm-hmm. Mm-hmm. Labs padoms. Labs, nu mēs redzam, ka labs 12. raketa pasaulē. Klausies, draudzība starp tām meitenēm notiek, jo jūs esat ļoti bieži kopā. Jā. Jā kas... Ar dažām ir, ar dažām nav. Nu, ko nozīmē nav? Nu, vispār nav nekāds, ne draudzības, nekā, jā. Mm-hmm. Dažas meitenes vienkārši nerunā ne ar vienu vai ir, dars, nu, vienkārši dars tādi, savu lietu. Tāda ir. Jā, tāda ir. Ir tāds, jā. Aha. Bet pagaidi, nu, jums, zin kā runāt cilvēki, jums ar ļoti līdzīgi esot bijis, ja tās visas ir lietas, kas ir kaut kur izdomātas. Nu, tas ir, man liekas, izdomāts vairāk, jā. Grib viens paskatījās, kā, otrs izdomāja, jā. Presa grib visu laiku kaut ko izdomāt, jā. Jā, nu tā ir, nu, zin kā, viņi tur
Ja. Nu labi, bet kā ir? Nu normāli ir. Jo, normāli. Ja? Viss kārtībā, mēs šajā sakarā ļoti ceram uz šīs nedēļas nogali, tāpēc zin kā tā piesaistīt. Ja nu kas, ja nu kaut kas notiks. Nu labi. Tad kad tu aizbrauc piemēram uz Austrālijas Open, nu labi, tu uzvar šajā turnīrā, bet sanāk jau tā, ka bieži vien pirmajā kārtā izlido. Jā. A kā tu tiec galā ar biļetēm, ar viesnīcu? Tev taču jāmaksā par to, vai tur ir kārtība jūs stūrēji? Nē, man jāmaksā un man arī jāmaina. Piemēram, es spēlēju Ņujorkā un pirmo gadu 2016. Spēlēju ceturtdaļfinālā. Jā. Un man bija biļetes, man liekas, uz otro pirmdienu, jā, un es tur mainīju biļeti katru dienu, un es tur samaksāju 2000 eiro tikai pa mainīšanu. Pa dienu tu dabū čeku un vakarā atdod. Jā, bet faktiski tas nav, tur nekāda atlaiža nav. Jā, tas ir tavs, ja es domāju, menedžments jāparedz apmēram. Jā? Nu tā. Un, nu, zin kā, gribas jau vienmēr nopirkt līdz pēdējai dienai. Bet, nu, gribas, jā, visiem gribas. Jā, nu, protams, tur ir daudz tādu. Nu jā, skaidrs. Nu, un kā to sevi palutini? Jo mēs skaitām tavu naudu, tā ir publiska. Super. Tā ir publiska. Baigi negodīgi, man liekas. Jo ļoti daudziem nav publiska. Un nodokus arī skaita vai tikai nav? Lūk, tur ir tā lieta, ja, kad laikam pusi jau čau, vai ne? Pusi mēs aizmirstam. Ja. Kā tu sev lutini? Aiziešu uz kino, labi paēst, kalnu slēpošanu. Aha. Jā. Nu labi, vēl kaut kas lielāks? Kaut kas lielāks. Kabriolets. Es jau nopirku Rolex. Rolex? Va. Pulkstens? Jā. Patīk? Vienu. Nu vienu es jau nopirku tagad. Okay. Nu, tā bija tāda gribēšana vai sponsori iedeva atlaides? Nē, tā bija gribēšana tiešām. Jā. Ko tu vēl gribētu? Es gribētu māju pie jūras. To es gribētu, piemēram. Paga. Ronis to zini? Jā, protams, viņš to zina. Tas viņš nozīmē, ka tagad, kamēr tu spēlē tenis, jūs dzīvojat Austrijā. Jā. Un tad Ronis izbrauks uz Latviju. Nu, mēs vēl nezinām, kur mēs dzīvosim. Jā. Tas varbūt arī ne Austrijā. Jā, jā un Francija arī jūra. Francija, jā. Manā. Arī Spānijā ir jūra, visur ir jūra. Jā, nu mēs... Florida ir arī jūra, okeāns. Jā, un tas ir tas plāns. Mēs skatāmies tagad, kur. Mm-hmm. Jā, mums vēl ir laiks, es vēl spēlēšu kādus gadus. Jā. Un tad mēs izdomāsim un varbūt mēs dzīvosim kādu pusgadu tur un pusgadu tur. Jā. Super, super. Nu labi, kas austriešiem ir tas īpatnējais, kas, tev, nu, kas bija tev jāpierod pie Austrijas sadzīves? Nu, tad tu saki Liepāja jūra un skaidrs no Latvijas meiteni. Un tagad tu domā, kā viņi tur ir dzīvojuši? Vai kaut kāds ēdiens, vai kaut kas, nezinu, nu, tiroliešu dziesmas? Nu, tas ir Tirolā, kur mēs esam tur nedzēt neviens. Nē, viņam nav tāds vieglīgi. Kas viņam ir tas, pie kā tev bija grūti pierast? Grūti pierast, jā, pie valodas droši vien. Jā. Vajadzēja valodu vienkārši zināt. Jā. Tagad, bet... tagad tu tur mierīgi? Jā, brīvi. Tagad es runāju brīvi un viss saka, ka es runāju jau ar dialektu. Jā. Mm-hmm. Ar to austriešu dialektu. Labi, ja es esmu, piemēram, piedod Ronī, ja es esmu Ronīs, ja. Ko viņš izvēlās parasti ēdienos tādus, kurus tas tu māk pagatavot? Tas ir viegli. Ko? Tas ir viegli, tas ir šnicels. Viņš šnicels? Jā. Oh. Tas ir viegli. Uztais Liepājas karbonādi. Viņš redz. Nu, karbonādi nav šnicels. Jā, bet viņš uztais viņam. Nu, es nemāku. Tu nemāki? Es varu šnicelu uztaisīt, bet es nemāku karbonādi. Pagaidi, kas no ēdieniem to padodās tā, ka tu saki? Čili man padodās. Kas? Čili con carne kaut kā. Ah, labi. Jā, ass kaut kas tāds. Jā. Jā? Nu, skaidrs. Nu, labi, klausies, bet nu, tu esi vienkārši dievīga kādā sakarā. Labi, pirms mēs tev liksim pie darba. Pamēģini, te tāda spēle, tu zini, Kendamu? Nē. Nezinu, Kendamu. 25 000 cilvēku spēlē Latvijā. Jā, Latvijā. Zini, kas jādara? Latvijā tagad cilvēku. Es nemācīšu to parēt, bet jānoķer, jā? Jānoķer. Varēs? Un pēc tam tev kaut kas cits būs jāparāda. Jā? No kuras puses no šī? Tā vienalga. Nesanāk. Gandrīz bija. Nu labi, klausies, nemoc. No. Bet, zin kā, no, tā ir dāvana mans. Ā, jā? Paldies. Jā, patrenējies. Jo tu manams dāvināji kaut ko. Jā. Labi, klausies, nogriezties sitien vai tā sauktie saīsināties sitien. Mēs varam parādīt tev. Vai, klausies, kā to var iemācīt? O, šitais punkts man patīk. Nu, kā to var iemācīt? Es nezinu. Es pat... Tās bumas izjūt, vai ne? Jā, mazliet. Tas ir improvizācija. Hops, skaisti. Jā. Jā. Bet treniņos jau tu to nedari tā, teiksim, metodiski 100 pēc kārtas. Ne 100, varbūt 20, dažreiz es trenēju to jau. Jā. Bet tas ir sajūtas, jā? Bet no spēles, kad es viņu spēlēju, jā, tas ir sajūta, jā. Mm-hmm. Mm-hmm. Nu, un tad esi dzirdējis, ka kāda pretinieca tev arī, nu, tur tam, sevasto. Nu, dzirdēju, varbūt. Jā, skaisti. Pum.
skaisti, pasakaini. Klausies, nu, kas tad to nemāk ar raketi? Jā. Jā. Panna? Starp citu, ja tev iznāktu spēlēt pret kādu cilvēku ar pannu, tu varētu uzspēlēt tenisu ar pannu? Es mēģināju? Nē, nē es, bet es redzēju, kāds mēģināja. Jā. Kaut kādā šovā arī. Ir dzirdēts, kad spēlē izaicina. Bet man liekas, ka var, bet nu jā, vajag mazliet trenēties arī. Jā, jā. Pagaidi, nu pamēģini bišiņ. Jā, es gribēšu no tevis redzēt uzgriezto sitienu. Uzgriezto sitienu. Vai viņa bet tu smaga? Klausies, ja ir pa smaga, es nelikšu tev darīt to. O. Jā, jā. Normāli, normāli, normāli. Tagad tā, mierīgi driblē, ja? Jā. Uzgrieztais sitiens, ko mēs varētu izvēlēties? Ko mēs varētu izvēlēties šajā sakarā? Tā. Reku, šeit ir līnija. Oh! Reču, jā, bet labs! Jā. Tev sanāca, klausies. Nebija tik grūti. Bet pagaidi, kur ir tehnika? Kur ir tehnika? Kur ir tehnika uzgrieztajam sitienam? No, uz kurā parādi. Pusē? Nu, kā šādi tu dari? Tas ir labais. Jā. Es jādara ar kreiso vairāk. Labi, bet nu parādi. Es vienkārši uztaisīšu šīrā. Bez tam opā. Uzgriezu, jā. Labi, labi. Tā, ok, es paņemšu bumbiņu. Es paņemšu bumbiņu un vēl viens vingrinājums izstāst. Man liekas, tu varētu būt labi basketbolisti. Nē, tāpēc, es domāju, tāpēc, ka nē. Šī te kustība, ja? Nu, šī to visu var. Pagaid, nu beidz, nu es to nevaru. Paņem. Nu šī tā un rutīna. Šī tā. Pa, es nevaru pat. Pagaid, nu, un tad ir serve. Un serve. Ar panu. Un serve. Opā. Super. Anastasija, nu, lieliski, Lūdzu. Paldies. Un viss beidzot, pirms mēs tev novēlam veiksmi šajā sezonā. Klausies, tie bumbu padevēji, jā. Jā? Tu viņiem viņi kaut ko prasi. Svarīgi. Ja viņi svarīgi, jā? Jā. Un tad tu paņem bumbu, nu, to racīmtu kaut ko liec viņiem saprast. Jā, es viņam saku šo, jā, nu, iedot man. Un tad tu paņem bumbu, esi mērs brīnījies. Šitā neder, šitā neder, ah, šitā derēs. Nē, šitā kabatā, nē, šitā derēs. Kas tas ir? Nu, tas arī ir tā kā tiks, jā, rutīna, tiks, tad, jā. Galvā viss. Jā. Paņem trīs bumbas un tu spēlē ar divām droši vien un jā. Paņem to bumbu, ar ko tu vinēji punktu varbūt, jā. Jā. Super. Klausies, es gribētu novēlēt tev rangā nebeigt pakāpties līdz Paldies. Pašai virsotnē. Un patiešām mēs izbaudām to saīsināto sitienu, lai tev tie ir vairāk. Jā. Jo saīsinātie atnes ne tikai prieku, bet arī uzvaras. Jā. Jā. Paldies, ka atnāca Anastasija Sevastova šonedēļ. Kopā ar Latvijas izlasi, bet bez panas, ar raketi, pret Slovākiju. Veiksmi tev kortos un visu sezonas garumā tikai un vienīgi uzvaru.